Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt rīts ir lielākoties mākoņains, mazāk mākoņi ir valsts austrumos. Pūš arī brāzmains vēži, bet ir silts, jo gaisa temperatūra visā valstī pārsniedz plus 10 grādus. Šodien dienā vietām vēl sagaidīsim nokrišņus, bet tie būs īslaicīgi un vairs nebūs tik plašā teritorijā kā aizvadītajās dienās. Tikai dažviet galvenokārt valsts austrumos sagaidīsim īslaicīgu lietu un dažviet var pievienoties arī pērkona negais. Diena lielākoties mākoņaina, brīžiem gan debesis skaidrosies, bet būs silts, jo gaiss iesils līdz plus 14, plus 19 grādiem un vēsāks saglabāsies vietām jūras, kā arī līča piekrastē, tur gaisa temperatūra būs ap plus 11, plus 14 grādiem. Un šodien Vidzemē, kā arī Kurzemē, pūtīs brāzmains vējš. Arī Rīgā debesis brīžiem skaidrosies un pa kādai lietus pilēja dienas gaitā gan nopilēs. Diena būs nedaudz vēsākā vakar, gaiss iesils vien līdz plus 17 grādiem un pūtīs brāzmains dienvidu rietumu vēžu brāzmā sasniedzot 14 līdz 15 metrus sekundē. Tālākajās dienās arī sagaidīsim lietu, piekdien līs vairāk, debesis lielākoties aizklās mākoņi, bet sestdien nokrišņi jau būs mazāk un tie gaidāmi vien vietām. Gaisa temperatūra nakts stundās būs ap plus 7, plus 11 grādiem, bet dienas būs pavasarīgi siltas, jo gaisa iesils līdz plus 12, plus 20 grādiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī svētdien tikai dažviet uzlīs un gaisa temperatūra būs līdzīga kā sestdien, bet jaunadēļ nedēļas sākums atnāks ar sausu un arī saulainu.